Re, viss ēters ir te! Vasara un dzīve bez Covid-19 ierobežojumiem šogad steidz izbaudīt daudz Latvijas iedzīvotāji, gan satiekoties un kopā apmeklējot dažādus pasākumus, gan izbraucot ārpus mūsu valsts robežām. Un, diemžēl, arī šādā veidā tiek veicināta Covid izplatība sabiedrībā. Speciālisti aicina ceļot epidemioloģiski droši un sargāties nevien no koronavīrusa infekcijas, bet arī citiem vīrusiem, kas sastopami eksotiskākos galamērķos. Vairāk stāsta Vitāna Strate. Vēl pat nav rudens, bet Covid izplatība stabili pieaug. Speciālisti skaidro, ka cilvēki ir kļuvuši nepiesardzīgāki un šovasar arī ļoti aktīvi ceļo. Jā, plānoju atvaļinājumā. Uz kurien? Nu, uz Franciju. Mums ar ģimeni ir šī balsta vakcīna, tā kā mēs jūtamies samērā droši. Domāju, ka problēmas nebūs. Bažīgāks ir Nikolais, jo viņa ģimene plāno atpūsties ārpus Latvijas rudens sākumā. Septembrī kur plānojat? Uz Maltu. No, baisi ir, bet īstenībā baisi, ka būs karantīna kārtējā. Tā jūs domājat? Ka mēs nevarēsim izlidot jau pēc tam, piemēram, tai pašā septembrī, ja, jo saslimstība jau pieaugs, ja jau tagad pieaug. Pagaidām īsti nav saistoši, jo es saku, vairāk pa mājām ar bērniem, un tāpēc nu, tās infekcijas mēs... Ir dzirdēts, ka viņas ir, ka ar viņu kaut kas tur notiek, bet nu, vairāk neko nevarēšu pateikt. Infektoloģijas centrā stāsta, daudziem cilvēkiem šķiet, ka Covid ir aizgājis etaps, taču patiesība ir gluži citāda. Un ir vietas, kur epidemioloģiskās drošības prasības ir striktākas nekā pie mums. Piemēram, Kiprā maskas atkal jāvalkā visās iekštelpās. Profesora Ludmila Vīks aicina rūpīgi sagatavoties ceļojumiem, būt piesardzīgiem, baudot eksotiskāku valstu labumus. Jo vasarā infekcijas slimības mēdz uzliesmot, tai skaitā dažādi enterovīrusi. Vīrusi, ko var saķert, dzerot piesārņot ūdeni, peldoties netīrās peldvietās un tam līdzīgi. Jo mēs tālāk aizbraucam uz kādu vietu, jo mums ir mazāka dabiskā imunitāte pret tām slimībām vai ierosinātājiem, kas tur ir. Jo mēs dzīvē ar to nekad nesastopamies. Retas slimības, bet tur aizbraucot, ja mums ir darīšana ar to infekciozo aģentu, tad mēs saslimstam daudz ātrāk nekā vietējie iedzīvotāji. Mums mūsdienās jau ir jābūt līdzi obligāti savai, es gribu uzsvērt vārdu savai aptieciņai. Lai izvairītos no šiem vīrusiem, speciālisti aicina bieži mazgāt rokas, mazgāt pārtikas produktus, ēst kārtīgi pagatavotu pārtiku un nepeldēties, ja rodas šaubas par ūdens kvalitāti. Dažkārt var būt komplikācijas, jo enterovīrus komplikācijas, no tiem, kam ir. Tas nav ļoti bieži, bet tās, piemēram, ir neiroloģisks. Ir meningīts un encefalīts, nu, tā ir ļoti smaga komplikācijas. Nerunāju par ādas bojājumiem, kas lielāko daļu tomēr ir pārējoši. Izārstēt jau mēs varam daudzas lietas, bet gribētos, lai tas atvaļinājums ir pilnvērtīgs. Vitāna Strate, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.